skatāmies vēlreiz. Lauru Dārziņu gājienu atspēlē viņš Vasīļevu. Lielisks metiens un vārtu pārliknis galādī. Višņevskis bija iesteidzies palīgā un Višņevskis ļoti labi izšļuvo no Ripa. Ripa diemžēl mūsu vārtos. Višņevskis tur ļoti labi pieslēdzās uzbrukumam. Šeit ir kā labi nospēlē Edgars, bet nedaudz Iguldens nokavē atbloķēt. Posse tālāk Ankipānam. Ankipāns veiksmīgi nospēlē. Piespēlē vārtu priekšā! Vārtīgi! Un kā jūs domājat, kas tas ir? Marcelis Nosa! Vienas mitie vārti! Ankipāns ļoti labi ieraug. Aizvārts Posse vārtu priekšā un Marcelis nekļūdīgs. Viens pret viens. Ripa aiziet līdz vārtiem. Tagad joprojām Ripa mūsējiem. Arnasons! Mēģiet vārti! Pie Ripas Roberts Bukars. Un atkal no vārtu priekšas gūti vārti, un tas ir tas, kas mums sezonas sākumā trūkšīja aktivitāte pie pretinieku vārtiem. Bīstam. Metiens, vēl viens metiens un vēl Vašičeks no Asalēņķa. Šeit Vašičeks iespēle, metiens pa vārtiem. Nu. Un pretuzbrukums Pedro Ičkis. Garām! Lūk, kāda epizode un Edgars Masaitskis labi nospēlē. Un tagad jau jāsteidz aizsardzībā. Gaļīmaus, tieši tā jāizstāv savus vārdsargs ilgi, tur bakstīja Edgars Kautiņš laukumā. Emocijas sit augstu vilni, būs noraidījumi. Un Guntis Galviņš pilnīgi pareizi visu darīja aizstāvot savu vārdsargu Kautiņš. Neliels. Par mums steigties nav, par piespēli metiens! Fantastisks ir Gelašvili. Cipulis! Mārtiņš metiens! Posa ieiet zonā. Metiens acis Ripa. Vēl viens metiens skulks vārdu priekšā. Nižuvīs pret Gelašvili. Un tomēr Gelašvili Irguls pret Masaiski. Edgars ir pārāk šai duelī. Edgars tālu izslido no vārtiem. Vārtu stabiņš! Un skatāmies, Lauris pret Gelašvili. Maņgustība metiens starp kājsargiem un vēlreiz Gelašvili spēlē teicami. Un tomēr zaudējums.